Re, viss ēters ir te! Jāsaka tā, ka, diemžēl, jebkurš militārs konflikts, vai tas ir karš Afganistānā, vai pirmais ieraks karš, vai otrais ieraks karš, vai iebrukums Krimā, ir audzējis degvielas cenas. Un viņas pirmajās kara dienās aug dramatiski katru dienu no šiem konfliktiem, vai tā ir Afganistāna, vai pirmais līdz karš, vai otrais. Viņas apstājas pēc kaut kādu laiku. Tātad otrā līdzkara gadījumā tas pat bija vairāki gadi. Tā kā šeit mēs nezinām ne cīņu iznākumu, ne laiku, kad tas tiks pārtraukts. Mēs varam cerēt tikai Ukrainas un Eiropas uzvaru, un līdz ar to tad varētu šīs cenas stabilizēties, atkāpties. Bet pašlaik tas nav zināms, kā tas varētu notikt un kurā brīdī. Šīs starpības starp Lietuvu un Igauniju ir īstenībā dažu centu robežās. Dotajā brīdī Igaunijā ir vēl dārgāk nekā pie mums. Vienīgā atšķirība, kas mums ir tā, ka Latvijā ir lielāks akcijas nodoklis, bet šajā pieaugumā tas pat nav būtis.